Tagad jūs atvērsiet durvis ar izstēles atslēgu. Aiz tām būs cita dimensija. Redzes, dzirdes un fantāzijas dimensija. Jūs virzīsieties pa atmiņu substanci un sastapsiet tēlus un cilvēkus, kuriem jūs parasti tikai paskrējāt garām un centīsieties atbildēt uz jautājumu, kas ir cilvēka sapnis? Vai tā ir tikai iegriba un apsēstība, vai arī misija un sūtība? Pienācis laiks apstāties paralēlajā pieturā.